Re, viss ēters ir te! Tie ir fragmenti no Maikla Englera filmas Daltons Abatī, kura reizē ar pirmizrādēm pasaulē tiek izrādīta arī Rīgā, festivālā Baltijas Pērle. Vēl vairāk ar šo filmu festivāls tiek atklāts. Vairāk nekā 25 gadu laikā tā rīkotāji ir veidojuši augstvērtīgas un glamūra piesātinātas programmas. Tas vienmēr ir skats uz stāstiem, skats uz aktieru kino, uz ļoti, ļoti spilgtiem aktieru tēliem un viņu darbiem. Šogad tiks izrādīts vairāk nekā 20 filmas sešās apakšprogrammās. Te būs kino eksotika, kino gardēžiem, kino uz 35 mm kinolentes, kino leģendas, kurās suminās trīs aktrises Grace Kelly, Audrey Hepburn un Viju Artmani. Un, protams, neiztrūkstoši festivāla sastāvdaļa būs veltīta mīlestībai. Par mīlestību runājot, kaut kā viņa asociējās ar franču kino, un mums šogad kaut kā tā ir sanāca. Mums ir lieliskas sešas filmas pēdējo gadu spilgtākās šī gads pilkākās, nu tieši no Francijas ar lieliskām aktrisēm Žulietu Binošu un Katrinu Denevu un Charlotte Ginsburu. Mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs izrādīsim filmu Patiesība ar Katrinu Denevu galvenā lomā, kas tikko atklāja Venecijas kinofestivālu. Tāpat neiztrūkstoši Baltijas Pērles programmas daļa ir Krievijas kino. Šoreiz tajā iekļauta Valērija Todorovska filma Odesa un Annas Parmasas komēdija Šķirsimies. Un vēl festivāla laikā Rīgā izrādīs Ingmara Bergmana laulības dzīves Ainas skatuves versiju Andreja Končalovska režijā. Šī gada Baltijas Pērlē gaidām arī kādas latviešu filmas pirmizrāde. Tā būs 68. Gada Mērnieku laiku restaurētā versija. Mūsu galvenais mērķis bija iniciēt filmas restaurāciju, un mēs kopā ar Kultūra kapitāla fondu un kinoarhīvu un lokomotīvas studiju arī to īstenojam. 22. Septembrī būs liels svinīgs sēns, par godu pirmkārt arī visu Artmanas jubilēju. Un godināsim visus aktierus arī, kas tur piedalījās. Ja tikai bija Artmana. Jānis Lācis, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.